Jo sveicina Eiro Liepainieki! Viens no visvecākajiem Liepājas un Latvijas metāla konstrukciju tiltiem tehniskas piemineklis ir Oskara Kalpaka tilts. Tilts projektēts pēc franču inženiera Aleksandra Gustava Eifila skices. Oskara Kalpaka tilts veidots no divām identiskām izgriežamām fermām, kuras tiek pagrieztas par 90 grādiem katra uz savu pusi. Tilta izgriešana bija paredzēta ar elektromotoru vai vinčas palīdzību un aizņēma 4-5 minūtes. Savas pastāvēšanas laikā tilts vairākas reizes ir nopietni bojāts, taču vienmēr ticis atjaunots. Pirmā pasaules kara sākumā tika saspridzināta tilta ziemeļu konsole. 1926. Gadā Norvēģu tankuģis Nante sabojāja tilta balstu, izgriežamo mehānismu un pārlaidumo posmu. 2006. Gadā tilta ziemeļu daļu sabojāja zem Grūzijas karoga peldošais tankieris Anna. Pēc rekonstrukcijas Oskara Kalpaka tilts atkal darbojas un vairākas reizes diennaktī tiek atverts kuļu satiksme. Liepājas simfoniskais orķestris ir vecākais orķestris Baltijas valstīs. Tā vēsture aizsākās 1881. Gadā ar pirmās Baltijas filharmonijas dibināšanu, kuras izveidotais un simfoniskā orķestra diriģents bija vācietis Hans Hohenfelds. Sākotnēji orķestri spēlēja 37 mūziķi, kurus vasaras sezonas papildināja vismākslinieki no Vācijas un Polijas. Ar laiku pieauga gan orķestra sastāvs un meistarība, gan arī tā nozīme sabiedrības acīs. Pēc otrā pasaules kara orķestra darbība tika atjaunota 1947. Gadā Liepājas mūzikas vidusskolas paspārne, tas ilgadēja direktora un diriģenta Valda Vikmaņa vadībā. Viņš bija orķestra diriģents un vadītājs līdz pat 1987. Gadam. Liepājas simfoniskais orķestris ieņem īpašu vietu valsts kultūras dzīvē. Orķestris ir saņēmis Latvijas valsts augstāko apbalvojumu mūzikā – Lielo mūzikas balvu 2006. Sākot ar 2010. Gadu Liepājas simfoniskais orķestris ir ieguvis valsts orķestra statusu. Kārlis Ulis, dzimis 1798. Gadā, Emdenē, Mīris Liepājā 1880. Gadā, 5. Oktobrī. Kārļa Ulīha darbība saisties ar laiku, kas atnesa radikālās pārmaiņas gan Liepājas saimniecībai, gan pašpārvaldei. Līdzīgi citām Baltijas pilsētām Liepājā līdz 90. Gadsimta 70. Gadu beigām bija pieturējusi iepriekšējos gadsimtos izveidojušos feodālo pilsētas pārvaldi, kurā bija pārstāvētas trīs vietējas vācu slēptas virģilijskās kārtas. 1849. Gadā Kārlis Uliks aicināja liepājniekus ziedot koku Dēstuvs parka izveidēji. Parks tika veidots kā ainavo parks pēc Rīgas galvenā dārznieka Georga Kupolta projekta. Kārlis Uliks no dzīves šķīras 1880. Gadā 5. Oktobrī, un laikraksts Libau Zeitung raksta, ka nekad pilsēta vēl nebija piedzīvojis lielāku sēru gājienu. Liepājas Svētas Annas baznīca ir vecākais dievnāms Liepājā. Pirmas ziņas par to rodamas no 1508. Gada Livonijas ordeņa meistra Valtera von Plettenberga lēņu grāmatas, bet šī ēka tolaik vēl nav atradusies dievnāma tagadēja vieta. 1798. Gada baznīcas torni iespēra zibens, 1823. Gada to parveidoja, bet 1872. Gada pilsētas arhitekts Max Berči saņēma pasūtījumu uzbūvēt baznīcas torni no jauna. Tas bija grūts un pat paradoksāls uzdevums vecajai būvei radīt jaunu torni. Baznīcas tornis kļuva par augstāko celtni pilsētā. Max Berči to pacela līdz 196. Pēdā. Svētas Annas baznīcas slēpnums ir monumentālais altaris un Valker firmas Ērģeles. Altāri darinājis izcilais nīderlandiešu, ko griezējis Nikolās Sefrens, jaunākais no Ventspils. Viņa darbi skatami arī citas Latvijas baznīcas, tomēr šo tristāvu kompozīcija ir baroka šedevrs.
1894. gada erģeles izgatavojas Karlis Hermanis, savukārt ar komponista Alfrēda Kalniņa, kurš 1911. gada aktīvi darbojas draudze kā erģeļnieks un korā vadītājs. Līdz ar to Liepājas sākusies intensīva erģeļmūzikas koncertu dzīve. Annas baznīca notikuši 4-5 koncerti mēnesī. Šobrīd mūsu erģeles ir trešais lielākais Latvijā. Liepājas Svētā Trīsvienības katedrāles pamatakmens liks 1742. gada 19. jūlijā. Tā bija Liepājas vāciešu luterāņu draudzes baznīca. Katedrāles projekta autors ir mūrniekmeisters Johans Kristofs Dorns no Kenigsberga, bet būvdarbus vadīja Dorna paliks Johans Mihails Freliks. Baznīca liepojas ar greznu rokoko stila darinātu kokgriezuma iekartu un erdelēm. Liepājas Svētā Trīsvienības baznīcas erdeles vairākus gadu desmitus ir bijušas lielākas pasaulē. 1773. gada Liepājas maģistrāts jaunas erdeles pasūtīja vienam no tā laika labākajam meistariem Eiropā, Heinricham Andreasam Konciusam no Halles Vācijā. 1779. gada Koncius 38 reģistru erdeles oficiāli nodēva baznīcas erdeļniekam. Līdz 1919. gadam šis erdeļs bija lielākais pasaulē. Katedrālē regulāri notiek erdeļmūzikas koncerti, bet par tradīciju ir kļuvis starptautiskais erdeļmūzikas festivāls, kas notiek ik gadu septembrī. 2008. gada Liepājas pašvaldība noliem Svētā Trīsvienības katedrāles erdeļas virzīt uz iekļaušanu UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Sija Balcik A.C. Liepāja ir pirmais darba devējs no Itālijas, apstiprināja domes attīstības pārvaldes vadītāja vietnieks Mārtiņš Ābols. Ekrānos ieskanētas itališki ar roku izpildītas veidlapas. To dati darbniekam jāapraksta elektroniskajas veidlapas un elektroniski tie tiek nogādāti pasūtītājam. Pablo Carano skaidroja, ka uzņēmums sniedz datu apstrādes pakalpojumus lielam gazas un elektroapgādes kompanijam, kā arī Dienvidu Itālijas valsts slimnīcam. Uzņēmuma Liepājas filiāles vadītājs Anatolijs Glāsmans sacīja, ka jāapkalpo tik lieli uzņēmumi, kas dienā uz vienu numuru no saviem abonentiem vai klientiem saņem 10 līdz 15 tūkstošus faksa ziņojumu vien. Liepāju Itāļi izvēlējušies tādēļ, ka šeit gan patikusi infrastruktūra, piemēram, ka pilsēta ir lidosta, gan arī laba mierīga sociāla vide un zema kriminalitāte, pretstāt Rumānijai, no kuras šie uzņēmēji aizgājuši. Labs darbnieku izglītības līmenis, tehniskais universitātes klātesamība un atradušies divi cilvēki, kas runa itālijski, stāstīja Pablo Carano. Bez tam uzņēmēji no sirds lielajā Liepājas domi un attīstības pārvaldi, kas ļoti ieinteresēti, darbojusies, lai uzņēmums tiešām saktu darbu Liepājā. Eka tika uzbūvēta un atradās Vācijā Hanoverē, kā Vatikāna paviljons pasaules izstāde Expo 2000. Pēc izstādes beigām Vatikāns paviljonu uzdāvinē Liepājas diecezei par Vācijas katoļu ziedotāju līdzekļiem paviljons tika izjaukts, pārvests uz Liepāju un no jauna uzbūvēts, kā arī labi iekārtots atbilstoši dievnama prasībām. 2001. gadā Liepājas diecezes bīskaps Vilhelms Lapelis, asistējot Arvīdam Andrejam Braumanim, iesvētīja baznīcu svētā Meinarda godam un aizbildniecībai. 2004. gadā Romas pāvests Jānis Pāvils II uzdāvināja svētā Meinarda draudzei zvanu. 2008. gadā uzbūvēja torni blakus dievnamam, kura iekara pavēsta dāvātu zvanu. Padomju gados Krasmala bija slēgta zona, taču pēdējo 10 gadu laikā Kanālmalā ir kļuvis arvien apdzīvotāka. Ar katru gadu tā kļūst sakoptākā un jau šobrīd promenāde ir izdzīvojusies par jauku pastaigu vietu dienā un atraktīvu nakts dzīvi, centru vakara stundās. No promenādes pavērsas burvīgs skats uz ostas, piestātnēm, kuģiem un jahtām.
ostas promenādi rotā dzintara pulkstins. Tas veidots apmēram no 50 litriem dzintaru gabaliņu, kuru saziedojuši paši liepainieki 2003. gada notikušajā akcijā atstāj savu dzintaru Liepājas laikā. Dzintaru pulkstin simbols skaista Liepājas pilsēta labi pavadīto laiku. Promenādē atrodas mūzikas klubs Fontaine Place, kuru dibinējis uzņēmējs no Dānijas Stīns Lornes, un kur ik gadu notiek rock mūzikas festivāls Fontaine Festival. Festivāla ik gadu piedalīsies mūziķi no Lielbritānijas, Itālijas, Meksikas, Austrālijas, Krievijas un citiem valstiem. Šajā festivāla ir iespēja baudīt dažādus mūzikus virzienus no maiga blūza līdz smagam rokam. Katru gadu promenādē norisinās viens no vērienīgākajiem tradicionālās kultūras pasākumiem Latvijā – Festivāls Līvas ciems. Festivāls apvieno etnomūziku, tradicionālo kultūru, mākslu un amatniecību.